Kuldīga, pilsēta ar dvēseli. To šai vietai palīdz piedot jaunieši. Kā? Noskaidrosim. Es esmu Kristaps Abersons no Kuldīgas. Es atrodos Kuldīgas viegratlētikas manēžā un es nodarbojos ar sportu. Es te ir tā kā centrs visam. Ja tu nenāc uz manēžu vai arī nevingrot ārā, ko vēl tu vari darīt? Kādas ir tavas alternatīvas? Ejoju uz jauniešu kustību teātrī Fokus. Ļoti forši tur ir. Sveiki, man sāc Krises Skaņungs un es nodarbojos ar BMX. Ar BMX braucu jau aptuveni 4 gadus. Varētu teikt, ka braukāju katru dienu. Lielākā daļa no maniem draugiem nodarbojos arī tieši ar BMX. Parādīs kādu triku? Protams. Esmu Gita un esmu bērnu literatūras centra bibliotekāre. Es domāju, ka ir iespējas bērnu jauniešu centrs, tur kaut kas notiek, skeita parks ir un tā. Es domāju, ka var darīt kaut ko. Esmu Ruta Orlova, Kuldīgas nodaļas bērnu jauniešu centra direktore. Ir daļa jaunieši, kuri ir ļoti aktīvi, bet ir jaunieši, kas stāv malā. Piedāvājums ir pietiekoši liels un arī apmeklētība ir vidēji. Nedēļā bērnu jauniešu centru apmeklē ap 700 jauniešiem. Kuldīga. Pilsēta, kas palīdz jauniešiem palīdzēt tai pašai.